Otrdienās, pulksten 16.10, Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Bumba grozā. Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījuma saspēles vadītāja Lāsma Irša. Raidījuma atkārtojumu klausieties trešdienās, pulksten 11.10. Basketbola klubi Jēkabpils atbalsta Jēkabpils pilsētas pašvaldība, LZ Cargo, SIA Jēkabpils PMK, SIA Pata, SIA Mikor, SIA Latgran, SIA Baltic Hotel Group un akciju sabiedrība LNK Industries. Esiet sveicināti Jēkabpils Radio 1 klausītāji, mani sauc Lāsma Irša un man ir tas prieks un gods paziņot, ka jaunā basketbola sezona ir sākusies un līdz ar to arī Radio 1 ēterā atkal sāk skanēt raidījums Bumba grozā. Un šajā raidījumā jau 4. sezonu runāsim par un ap basketbolu un uzmanības centrā, protams, mūsu basketbola klubs Jēkabpils. Un raidījumā pie mums šodien viesos ir basketbola kluba Jēkabpils galvenais treneris, mums jau pazīstamais Igors Miglinieks. Labdien, Igor! Labdien! Un mums mazāk zināms viesis, trenera asistents Kristaps Zeits. Labdien, Kristaps! Labdien! Raidījuma pirmajā daļā aprunāsimies par jauno sezonu, komandas sastāvu, arī nedaudz pieskarsimies aizvadītajām spēlēm. Raidījuma otrajā daļā mazliet tuvāk iepazīsimies ar Kristapu un parunāsim es par... Es varēšu iet prom, ja? Nē, jums arī jāpaliek, jo mēs runāsim, jā, vēl arī par, par gaidāmajām spēlēm arī. Gaidāmo laiku. Jā, gandrīz vai tā. Par komandas sastāvu, tātad jaunajā sezonā no pagājušā sezonas pie mums ir palicis Rinalds Sirsniņš, Pāvels Veselovs, Oskars Virsis, Jānis Pozņeks un Arturs Dušels. No jaunu klāt nācis ir Sandis Silaus, Liepājnieks Kristaps Miglinieks, Saldinieks Dāvis Gultmanis, Jēkabpilietis Edijs Stiebriņš un trīs amerikāņi – Benzors Simons, Tēlers Larsons un Julius Brooks. Precīzi bija. Vai varam uzskatīt, ka sastāvs ir nokomplektēts šobrīd? Nu, šobrīd jā, to, ko mēs mēģinājām, te, tīpaši beigas bija par to centra spēlētāju. Mēs laik gaidījām, ka mēs dabūsim kādu latviešu, ja, centra spēlētāju, bet nu, bija mērķis gan Zaķis Ronalds, ja, kas aizgāja uz Sloveniju, gan Blaus, kas aizgāja uz Lietuvu, pēc tam Gromo mēs domājam arī, viņš tomēr Ventspils laikam visādi apstākļi dēļ, nezinu, var nobijās vai ko, un atstāja sev, nu. Pirmajā spēlē it kā bailēm nav iemesli, ja viņi mums tā uzvarēja, ja? Bet tas ir tikai sākums. Nē, un arī tie spēlētāji, nu, viņiem arī bija vēl, viņi būtu ap priek nākušajā komandā un ar visādēju, bet nu, tā ir tā biznesa situācija, ka viņiem kaut kā gan finansiāli tie klubi tomēr piedāvāja vairāk un varbūt vēl kaut kas, ja, nu tad tā viņi nolēma, bet nekas tāds kā pret klubu negatīvi, ne, tāpēc tas lēmums, ka viņi nav pie mums, vienkārši šoreiz, nu, ir kāds, kas iedod viņam vairāk samaksā, nu, ja tā vienkāršāk runāt. Nu, un tad atlīja nekas cits neatlika, kā meklēt ārzemnieku to centri, jo vairāk Latvijā garie nav. Un, jā, nu, tad bija pirmais tas Eliots, jā, kas tomēr neizgāja to testu, nu, un laiks pagāja, pamēģinājām kaut kādas spēles pirms sezonas un vēl devām iespēju, bet jūtām jau no sākuma, ka nebūs. Nu, tad tagad ir mēģinājām, gandrīz dabūjām ļoti spēcīgu spēlētāju, kas pēdējo gan ir spēlējis gan Polijas, gan Grieķijas līgā, pēdējo gan Vācijas līgā. Nu, tur bija pārliecība, ka tas ļoti, ļoti spēcīgs. Nu, viņš arī diezgan bija arī priekš mūsu cenām, mūsu klubam, ja viņš izmaksā diezgan, ja, bet nu, vadība teica, ka tomēr ir iespējams, ja, viņš teica, mēģinam. Nu, un kaut kā tur viens dienas jautājums, pirms tam viņš teica jā, un tam viņš saka pārdomāt. Nu, lūk, un tā mēs esam nonākuši līdz Jūlijam, Julius, ja, Julius, kā latviski Jūlijs, ja, un... Tas stils ir tas pats, ko mēs pirms tam skatījāmies, tas to spēlētāji, ja, un stils tas pats, tikai varbūt nedaudz zemāks līmenis, bet mēs ceram, ka ar treneru ar Kristapu arī to, ka redzam, ka nu, mēs varētu arī to viņa līmeni celt ar kaut kādiem papildus treniņiem, papildus sapratni, filosofiju, tā, jo tā ir svarīga pozīcija, tam liela mums ļoti svarīgi parādīt tās pirmās spēles Liepājā, ja, ka mums tur vajadzīga tāda palīdzība, ja mums jau mārējais spēlētāji. Nu, un tad šobrīd mēs esam, jā, nu tā kā esam nokomplektējušies, nu, un izskatās, ka tā vajadzēs spēlēt, nu, nekādas lielas izmaiņas nevar, vēl ir pārbaudes laiks, vēl ir centam lieliem spēlētājiem, jā, un, bet, nu, mēs ar tādu pozitīvu skatu, ka viņš uzlabos to savu gan fizisko stāvokli, jā, taktisko redzēs, kā viņš, cik viņš var pavilkt. Basketbola klubs šogad startēs arī gan Latvijas basketbola līgā, gan arī Baltijas basketbola līgā. Kādi ir mērķi šajās līgās? Mērķi? Olimpiskie, piedalīties.
Nē, nu skaidrs, ka mērķi ir uzlikt nu šeit. Šeit jau Jēkabpils, jā, nu uzliek mērķis, nekad jau atpakaļ soļus neiet, ja. Tad nu tā latiņa jau ir pacelt no tās vispār komandas otrās sezonas ļoti augstu un trešā izdevās arī, ja, viss kārtībā skaidrs, kad atkal jā, es domāju, nu jātiek ir, nu minimums noteikti, lai izbaudu arī spēlētie skatītāji, fani izbaudu kā minimums to sacensību par to trešo vietu, mazais fināls, ja. Tas ir, jo komandas tā ir pastiprinājušās daudz cer, pat arī daudz ceru vairākas. Tagad es domāju, ka zemapziņā domā par čempionu titulu arī, ja, un nemaz nerunāju to, ka cik daudz grib tikt četriniekā, ja. Tā kā viņš šī sezona būtu sarežģītāka, ja, un visi jau ņem Jēkabpili arī ļoti nopietni arī, tā kā pret mums nekādas atlaides nebūs. Nu, un BBLs tur tā grūti saprast, visu laiku viņš jau tā mainās, tad tur kaut kāds, un tad nāks tās komandas, kas netiks tālāk FIBA kausā, viņas nāks klāt, tur tā sistēma nedaudz nav pareizi pret tām komandām, kas spēlē, tagad tur būs grūti, ja. Tām komandām, kas nāks no FIBA kausa, viņam ļoti vienkārši, viņi tur uzvarēs vienu spēli un tiks četriniekā, ja. Nu, bet šeit, es domāju, arī šeit tā, tas BBLs būtu, tas tomēr viņš ir starptautisks, ja, un es domāju, arī interesants skatītājiem šeit būs pavarot to Lietuvas, Igaunijas basketbola, Kazahijas, ja, Kazahija mūsu grupā ir. Un tur mēs, nu, gribam noteikti, jā, tos play-offos, nu, tā vēlme jau arī tur, vēlme noteikti ir, tas četrinieks, ja, tā vēlēšanās ir tur tikt. Vēl jau vairāk spēlēt, nu, sezonā vairāk nepazaudēt to spēļu skaitu, ja, nekur neizkrist pirms. Runājot par Aldaras LBL, pagājušajā gadā bija 10 komandas, šogad ir 11, tātad uz otro divīziju pārgājus ir basketbola klubs Saldus, bet vietā nākus ir basketbola komanda Ogre un arī Valgas un Valkas apvienotā komanda. Kā jums šķiet, kas ir tie nopietnākie pretendenti uz medaļām šogad? Nu, tā kā mūsu komandas skautings galvenais ir asistents, un viņš ir arī pagājušajā gadā bija Saldus, tu pieminē Saldus komandu, es iedošu viņam šo jautājumu nedaudz, jā, lai viņš ir izskautojis visas bijušās, un nu, viņš vēl Valgu nav skautojis, jā. Tad skautošana tā ir, nu, spiegošana, jā, tad mūsējais spiegs, jā, šī gada ir Kristaps Zeits, es viņu paveicu visu laiku, gribu teikt, joprojām, jā, ka kaut kur oficiāli tā, bet, nu, tātad vārds, jā, Kristapam, jā, manam asistentam. Sveiki vēlreiz. No tām 11 komandām, kas šogad ir, es domāju, ka uz medaļām kaut kur, kā jau treneris teica, zemapziņā cer vismaz kāds 8. Es domāju, reāli, bet neviens jau nenāk zaudēt. Nu labi, ja mēs paņemam nost tās, kuras finansiāli šobrīd nav gatavs tam, lai varbūt tā rocība nav tik liela, lai cīnītos pa medaļām, tad es noteikti Vefs un Ventspils, tas jau ir ierasts. Liepāja Jūrmala pēdējos gados arī, protams, mēs Jēkabpils, Valmiera, kurai neizdevās pagājušā sezona, bet kur ir izmainījusi savu sastāvu gandrīz pa 80% un šogad jau pierādīja to, ko var spēlēt gan ar VF, gan ar jebko citu. Tas jau ir 6, plus vēl es domāju, tā pati Valga, nevienam un Barons, nevienam negriezīs ceļu. Tā kā tās 8 komandas noteikti, bet tas nenozīmē, ka ar pārējām būs kaut kas vieglāk vai viņi nāks un brauks pie mums zaudēt. Tā kā es domāju, ka 8 komandas, kas ir galvenie pretendenti un 3, kas vienmēr var jebkuram iekost. Izskatās, ka tā sezona, daudz jau teica, ka pagājušā sezona bija tāda viena no vispār LBL vēsturē interesantākajām. Šitā ir pilnīgi ar tādu potenciālu, ka būtu vēl spraigāk un vēl interesantāka. Es domāju, ka noteikti pēdējos 2-3 gados LBL ir ļoti audz, gan spēles ziņā, gan arī tajā, kad tas basketbols ir atgriezies. Man gribētos ticēt, kā populārākais sports atkal Latvijā, pateicoties Eiropas čempionātam, pateicoties tam, kad šobrīd LMT strāva un pagājušajā gadā Bezsports sports rādīja tik daudz spēles un viens cits sportais tik daudz spēles netranslē Latvijā. Un čempionāts ir ļoti interesants un līmenis aug ar katru gadu un ar katru gadu ir vien grūtāk un neviena komanda nevienai negriež ceļu. Runājot par komandas šī brīža noskaņojumu, kāds tas ir, tomēr pirmās divas sezonas spēles aizvadītas, bija gan stipri pretinieki, bet tomēr tie zaudējumi ir piedzīvoti. Kā komanda jūtās, kā šobrīd trenējas, uz ko tiek likts uzsvars lielākais šobrīd? Nu, liekam uzsvaru uz to komandas veidošanu, jo tā kā nosauc jau 5 spēlētāji no pagājušā gada, ja, gribējām arī Sokolovu atstāt, ja, piedāvājām, nu, viņam likās Liepājas piedāvājums vai, nu, izdevīgāks vai kā, un tomēr tā kā es, kad veido to komandu,
centos cik vien var atstāt, ja, tos, lai tie, kas izcīnījuši, viņi tomēr tur kaut kāds ir tā odziņa. Ja. Nu, tagad jāveido atkal tie pārējiem jānāk klāt, jāveidos tam pirmkārt psiholoģiskam iekšā klimatam labam. Ja. Nu, tehnikas taktiskais, jā, tas ir, nu, kā tas ir mūsu treneru jautājums, un jau pirms sezonas nesanāca pietiekam, gribējām vairāk tās spēles, pārbaudes viņas nesanāca, nojuk, un īpaši nojuka tādām spēcīgākām komandām. Mēs varbūt spēcīgas aizvadījām, nu, cik viens, divas, jā, divas puses kaut kādas spēles, pārējās bija pārāk vājas, jā, nu, bija paredzēts vēl divas spēcīgas, jā. Tātad mēs kopā nospējām 8 spēles pirms sezonas, no kurām, nu, 5-6 bija tādas tikai iespēlēties un 2 bija pa īsti, tas pa maz. Un tas parādīja šī pirmajā sezonas spēlēs, kad bija nopietni pretinieki, izlīd ārā mūsu viss nesagatavotās vēl lietas, ja, ko mēs gatavojam, bet nepārbaudītās vēl nesajustās komandā. Ja. Un, nu jā, un mūs vēl arī mētājāmies ar to piekto pozīciju, ja, ar to centra spēlētāju, tāpēc arī Liepājā bijām bez centra, un pašu, un Jānis cīnījās, kā tad tur, es teikšu, priekš pirmās spēles godam, bet vienkārši fiziski pietrūk, ja, tur reāli vajadzīgs vēl kāds cilvēks, un mēs tās 20 bumbas pazaudējām uz savu grozu, kas bija viens no lielākajiem punktiem, kāpēc mēs zaudējām to pirmo. Nu, bet tagad ir tā, ka ir 2 zaudējumi, un tā komanda, ja mēs viņu uzbūvēsim uz zaudējumiem, ja, tas nozīmē uz tādas grūtas situācijas, tad viņi būs stingri uz visu sezonu, jo no zaudējumos, nu kā, nu, kaut kur, ja sākās kādam gribās iekšē pateikt, tu vainīgs, tas vainīgs, vēl kāds vainīgs, tur tas nav, vēl kaut kas nav, nu, uz zaudējumu var rasties visādi kašķi, bet ja, un visādas nevajadzīgas lietas, bet ja uz zaudējumu bāzes mēs uztaisim komandu, ka mēs esam tik un tā koncentrējušies, mēs saprotam, mēs fokusējamies, ja tā komanda izveidosies, tas ir daudz stiprāk nekā sākumā visu uzvarēt, un kad ja gadās kaut kas sezonas vidū sākās zaudējumu sērija, un komanda vienkārši sabrūk, tāpēc, ka nav gatava, un viss viens uz otru veļ un ņemās, un kaut kādas intrigas rodās, tas ir ļoti bīstam, ja? Nu, tā kā no šīs grūdas, no šitās nevisai patīkamās situācijas jāizvēl kaut kas labs, ko mēs varam izmantot, ja? Tā kā, nu, bet mēs, jā, ļoti nopietni, bet mums ļoti nopietni, mums vajag to savu spēli noķert un atrast un sajust to kopējo. Ilgi to nevar ievilkt, jo nekurš ilgi neizturēsim, piemēram, zaudējums. Ilgi nav, tas nav tā viegli. Tā ir tā drēta, ko visu laiku plēš un plēš, un tā beigās jau tā sāp, kad eksplodē varbūt arī. Tā kā to uz ilgi atlikt nedrīkst. Pieminējāt Miku Sokolovu. Mikus ir Liepāja trio, bet komandā ir zināms par pārējiem mūsu pagājušā gada komandas biedriem varbūt. Kurš spēlē. Andrejs Šiļakovs esam tikušies, jā, ar Ventspilī. Jā, Devins Taylors laikam nespēlē. Lebrons, Lebrons spēlē Clevelandā. Nu jā, kāpēc? Nu, nekas vēl te kļūdos. Nav Clevelandā viņš vairāk. Tagad ir jā, atkal atpakaļ, jā. Joprojām viņš bija, uz gadu bija šeit un tad bija tur. Jo tas, nu, mums tas Hardvejs tagad spēlē, jā. Hardens, jā, mums spēlē no Houstons. 7. Numurs, mēs vienkārši citu uzvārdu viņam iedevām. Simas Simons, lai tā, nu, ir līdzība, ja kāds skatās NBA, ja, ļoti līdzīgs, un vēl kreiso roku spēlē tā tālāk. Un mēs ceram arī, ka viņš vēl vairāk atraisīsies, jo viņš gan dzīvē, gan vispār ļoti kluss, mierīgs. Es viņu jākapilieši neredzēsiet ne uz ielas, viņu nekur, ja. Viņš ir tikai mājās zālē, viņš ir pozitīvs viss. Bet es domāju, ka uz tām uzvarām arī viņš, pagaidām visi arī uz zaudēm, viņš turās, visi kārtībā, viņš cenšā var redzēt, viņam dzirkstelī tur ir, viņš grib uzvarēt. Es domāju, ka vajag tās reālās uzvaras, kad arī tā, ka viņš pavērsies. Ne? Bens ir krēlis, tā kā mums divi krēļi. Trīs jau ir, nu jau ir Jūlijs. Jūlijs arī? Nu, labi, Jūlijs arī ir krēlis. Jūlijs arī krēlis. Ko tas nozīmē basketbolā? Tā ir kaut kāda priekšrocība? Tā ir fantastiska priekšrocība. Viss, neviens neko nesaprot. Viņi vispār nespēj, kā var mest tā kreiso roku. Nu, viņi vienkārši padodās. Tāpēc mums, jā, bet mēs nekad vēl neesam uzlaiduši visus trīs reizē uz laukumu. Bet mums vajadzētu taktiski, jā, mums taktiski uzlaidīs visus trīs, vai jādabū vēl divus krēļus, un tad, principā, var neko vairs nedarīt. Bet viņi arī kaut kāds argājienos savādākie driblē? Nē, nu jā, nu jā, nu pieredums ir vairāk uz labo roku, jā, un tā tur ir, nu, tur jāakcentē bišķiņ jāpaskatās to kreiso roku, nu, īpaši cits komandas, tā kā Liepāja, viņiem ir tā sistēma, ka viņi tur dzen tev uz to kreiso roku, uz pulki, kā tā ir tava vājā roka, ja? Un tā viņi mēģina kaut kā agresīvi spēlēt, tad, nu, ja dzen uz kreiso Kristapu un Beni, ja, tad viņam atkal
atkal jūtas labi tur. Nu, kaut kā mums pašiem jādomā, jāizmanto, mums ir tās dažas kombinācijas tieši, kas mēs viņu izskien uz savu kreiso roku, nu, kas varbūt nav pierasts aizsardzībai, ka tur uzreiz ir agresīvi, bet tā ir tāda niansīta, bet tomēr mazas niansītas jau beigās salasās. Un ļoti interesanti, parunāsim par to, kā mēs to varam izmantot pret mūsu nākamo pretinieku, pret BK Jelgavu, bet par to parunāsim redzījumu otrajā daļā. Tagad dosimies nelielā muzikālajā pauzītē un tiksimies jau pēc neliela brītiņa. Nu ko, prāta vētra ir izskanējusi, atgriežamies studijā un kā jau solīts, turpinu sarunāties ar mūsu šīsdienas viesiem un redzījumu otrajā daļā vairāk tātad parunāsim ar Kristapu Zeidu, kurš šajā sezonā ir basketbola kluba Jēkabpils trenera asistents. Kristap, pastāstīsimā par savu basketbola karjeru, ja tā var teikt. Par spēlētāju karjeru nav tāds, aprobežojās ar spēlēšanu neprofesionālā līmenī, bet ja runā par treneru karjeru, tad, nu, pagaidām viņa nav baigi gara, jo es vēl pagaidām neesmu īpaši vecs, kas man apmierina pagaidām. Bet nu, es esmu pabijis jau, paspējis pabūt arī ārzemēs mazliet. Pats sākums bija Rīdzenes sportskolā, kur jāsaka paldies Bruno Kārlim, kurš man paņēma kā palīgu, un es sāku strādāt ar maziem bērniem. Un tad jau no tā brīža sākās soli pa solim bija Bauskas komanda, LBL 2 galvenais treners, pēc tam bija gads Kazahstānā, vairāk kā stažēties un strādāt indāli, bet ļoti daudz un iemācījos un ļoti veiksmīgs gads, es uzskatu. Pēc tam bija gads Saldes komandā kā asistents, tad šī vasara bija Spānijā, basketbola akadēmijā, un tagad jau es esmu Jēkabpilī. Tur pa vidu vēl bija U16 meiteņu izlases un vēl pāris jaunas līgas komandas, bet kopsumā tāds tas ceļš. Un basketbols tev patīk, tev piesaist un tu redzi savu nākotni? Trenera amatā. Patīk, laikam nebūtu tas īstais vārds. Basketbols ir viss man dzīve, un es sev ne tikai redzu, bet es nevarētu sev nekur citur iedomāties. Un es uzskatu, ka es atradu tieši to nišu, bez kuras es nevarētu dzīvot, un es katru rītu ceļos ar smaidu sejā, ka es atkal varu iet uz treniņu vai jebko citu, kas saistīts ar basketbolu. Tā ka bez tā es nevarētu vispār dzīvot. Kā nokļuvi Jēkabpilī? Jēkabpilī. Man liekas, ka pirmajā reizē mašīna. Pats brauc un tad jau pārsarā ar kādu kopā. Kas tev uzaicināja? Vai tu pats tā kā pieteicies? Kā bija tas ceļš šur? Uzaicināja man treneris Miglnieks. Liels paldies viņam par šo iespēju. Un caur manu radinieku Jānu Blūmu. Viņi bija sakontaktējušies. Jānis Blūms man bija ļoti labi stādījis priekšā un saslavējis. Un tad man nācās tikai attaisnot savus to uzlikto latiņu. Pirmais man zvanīja treneris Igors Miglnieks. Piedāvāju un tad jau tālāk ar komandas dienā menedžeru Ventu bija jāsaskaņo pārējās detaļas. Un kāda ir pirmie iespēja par pilsētu, par komandu? Nu, par komandu viennozīmīgi tikai labākie. Viss ir ļoti profesionāli un ļoti augstā līmenī un ne par ko nevar sūdzēties. Atliek tikai darīt savu darbu un strādāt un uzvarēt. Un par pilsētu, nu, mazi jauka pilsēta. Nē, es pagaidām vēl nav sanācis daudz ko apskatīt. Jo pārsvarā viss notiek vai nu mājās pie datora vai arī zālē. Un ja ir kaut kāds brīvāks dienas, tad aizskriem vēl mājās, kamēr labs laiks, zāle vēl jānopļauj, suni jāaiziet paskriet. Un bet kopsumā es esmu ļoti apmierināts. Viss ir un lielais Rimi arī ir un viss ir ļoti labi. Un kādi ir tevi galvenie uzdevumi komandā? Galvenie uzdevumi, es nezinu, tas jau jābrās galvenam trenerim. Darīt visu, lai komanda uzvarētu. Bet tas galvenais, viens no galvenajiem uzdevumiem, tu jau laikam gribi dzirdēt, lai es saku, ka tas scoutings, ja? Tu gribi par to parunāt, kas tas tāds ir. Arī, jā, jo es internetā esmu ievērojusi dažādus video materiālus, kur ir rakstīts, ka tie ir tevi sagatavoti. Kas tas ir un jā. Ko tas nozīmē? Scoutings kopsumā basketbolā ir, tā varētu teikt, kā spiegošana. Tāda legāla spiegošana, ko visi zina, ka tu to dari, bet tu centies saprast, ko sagaidīt no pretinieka un censties sagatavoties pēc iespējas labāk tam, lai tas tev nekaitētu un lai tu varētu uzvarēt. Tas ir sākās ar to spēles stilu, kā viņi spēlē, vai viņi spēlē ātri vai lēni, vai viņi daudz met no distances, vai viņi met no apakšas. Un beidzās jau ar to, ka katrs indālās lietas, ka viens no viņiem iet vairāk pa kreisi un viens no viņiem vairāk grib kūlēn mest pirms spēles un tādas lietas. Ja, un tad tu to izskatamies kopā ar treneri, to lielo materiālu, un tad kaut kādu daļu no tā materiāla dodam spēlētājiem un kaut kādu informāciju, lai viņi arī zina, uz ko gatavoties un kam konkrēti būt gataviem un uz ko vērst uzmanību spēlē. Kādu tu gribētu redzēt Jēkabpils komandu šajā sezonā? Kas ir tās vērtības, ko tu gribētu, lai komanda
izkopi, kam tu varētu arī varbūt palīdzēt savu roku pielikt? Pirmām kārtām uzvarošu. Protams, viss sportā, profesionālā sportā viss grib uzvarēt, un ja negrib, tad nav īsti jēga tam visam vispār slēgties klāt. Bet ja runājam tieši par komandu, tad es domāju, ka lēnā garā tas jau sāk veidoties. Nu, pats galvenais jau sportā, lai tu gūtu panākums, ir pozitīvisms. Ja tev nav, ja tev ir tikai tā, ka viņi atnāk uz treniņu, iedod viens otram roku, un pēc treniņa vispār neviens nerunā un aiziet mājās, un tad nekas nebūs. Ir jābūt tai komandas ģimenei, ir jābūt pozitīvismam, tai ir jābūt kā tavai otrai ģimenei. Un to arī mēs treneri cenšamies darīt, ieviest viņiem to, ka viņi tomēr daudz laika pavada kopā, dažreiz pat vairāk kā ar savām īstajām ģimenēm, un viņiem ir, neteiksim, jāmīl viens otru, bet nu, tiem viņiem jābūt kā brāļiem, vai nu, ja ir lielāka gada starpība tā kā tēvam un dēlam, piemēram, Rinalds Sirsniņš un dēls Gudmans varētu būt kā tēvs un dēls. Jā. Piemēra. Paldies, Kristap! Trešdien, tas jau ir rītdien, 7. oktobrī Jēkabpils sporta namā uzņemsim nākamo pretinieku Latvijas basketbola līgā, un tā ir Jelgavas komanda. Un kādi ir tie galvenie uzdevumi mūsu spēlētājiem, lai izcīnītu to pirmo uzvaru? Nu, viņiem jāpaklausās tagad tieši, ko Kristaps teica, ja, kad nu, skaidrs, ka mēs skaitāmies favorītu, un Jelgava arī tās iespējas nav, tā es tam trīs komandām, ko varbūt Kristaps nenosauc, tā Jelgava, Ogura universitāte, ja, trīs, kurām tās iespējas tie ir, žinīgi, gan vai finansiālās. Tā atdeva, tur jau cilvēki grib strādā, un normāli cilvēki, gan treneri tur ir pieredzējuši jau, ja, un vispārējās lietas, un tās ir tās komandas, kas gatavi, kurā katrā brīdī iedzelt, jo viņām ir tas sloks ir nosti, viņiem nav tas sloks, kad viens no tām astoņām komandām, ka tomēr tur laikam jebkurš grib katru spēli uzvarēt, te, šīs komandas, ja viņi gūs kādu uzvaru, ja, tas būs labi, un savā starpā tā viņi tur riktīgi cīnīsies, ja tā tas izskatās. Līdz ar to mums jāuzņem tas ļoti nopietni, mēs esam tādā situācijā, ka pagaidām mēs neesam neko uzvarējuši, ja, un neviens mums tāpat to uzvaru neados. Un tas nav viegli, jo nu, man jau, es jau nevaru viņam pateikt, jā, te nāks kaut kāds tāda līmeņa kā Ventspils vai ko, nu viņi zemapziņā saprot, ka viņi tie ir vājāki, ja, un tas ir tas, kas mums jāpārvar, mums jāatnāk un jānokoncentrējas spēlei, pilnīgi normāli, neskatoties uz pretinieku, ja, un jāatrod savu spēli. Un tad jau mēs arī uzvarēsim noteikti. Jā. Paldies, treneri. Vēlreiz atgādināšu tātad par rītdienas spēli. Spēles sākums ir pulksten 18.30 Jēkabpils sporta namā un pretiniekos basketbola klubs Jelgava. Visiem tiem, kam nav iespēja ierasties sporta namā, šo spēli būs iespējams vērot arī internetā, ko nodrošinās LMT Straumes platforma. Un interneta saita ir straume.lmt.lv, un tur jūs arī varēsiet redzēt šo spēli. Runājot par nākamo raidījumu, pie mums ciemosies jaunais basketbola kluba Jēkabpils spēlētājs Sandis Silavs. Un, dargie klausītāji, aicinu jūs sūtīt Sandim savus jautājumus. Un, protams, kā tāpat kā iepriekšējā sezonā arī šogad, kāds no jautājumu iesūtītājiem saņems kādu jauku pārsteigumu balvu no basketbola kluba Jēkabpils. Un jautājums lūdzu sūtiet uz e-pasta adresi studija@radio1.lv līdz pat nākamās otrdienas 10. rītā. Tas arī šajā raidījumā būtu viss. Paldies jums, ka jūs atnācāt. Jā, paldies jums arī uz redzēšanos. Klausītāji, vēl jums atgādinu, ka raidījums Bumba grozā šajā sezonā turpmāk skanēs otrdienās pulksten 16.10. Un vēl, protams, sekojiet basketbola klubam sociālajos tīklos un jaunāko informāciju un fotogrāfijas vienmēr varēsiet atrast basketbola kluba mājaslapā www.bkjēkabpils.lv. Paldies, ka klausījāties, un uz tikšanos tribīnēs. Visu labu! Uz redzēšanās, paldies! Otrdienās, pulksten 16.10, Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījuma saspēles vadītāja Lāsma Irša. Raidījuma atkārtojumu klausieties trešdienās, pulksten 11.10. Basketbola klubu Jēkabpils atbalsta Jēkabpils pilsētas pašvaldība, LZ Cargo, SIA Jēkabpils PMK, SIA Pata, SIA Mikor, SIA Latgran, SIA Baltic Hotel Group un akciju sabiedrība LNK Industries.